Pirmās rudens vētras un spēcīgie lieti sagādājuši problēmas kāda Rīgas nama iedzīvotājiem. Viņi paši mēģināja uzrunāt atbildīgās amatpersonas, bet, diemžēl, amatpersonas izlikās viņus nedzirdam. Tāpēc šie cilvēki uzrunāja mūsu raidījumu četras istabas. Nu jā, un kas mums ciet atlika, kā sākt skaidrot, kas tad noticis. Runa ir par kādu namu Gaujas ielā. Un tas ir viena no lielākajiem namu apsaimniekotājiem Rīgas nama pārvaldnieka pārziņā. Nu tad lūk, Rīgas nama pārvaldnieks pirms pusotra gada nolēma, ka jāremontē jumts. Un iedzīvotāji maksāja paši par šo te remontu. Turklāt viņi turpina joprojām maksāt, vienlaikus arī atlicinot nu jau līdzekļus pašu savu dzīvokļu remontam, jo tas jumts nežēlīgi tek un dzīvokļu griesti ir pamatīgi sabojāti. Tā gan ir. Divi gadi vēl nav pagājuši, kopš šis jumts uzlikts, un divi gadi ir tas laiks, kad Latvijā darbojas garantijas laiks, kad šiem te jumta uzstādītājiem visas problēmas būtu jānovērš par saviem līdzekļiem. Bet no viņiem tādas vien atrunas un visu laiku tā kā problēmas novilšana no saviem pleciem. Nu tā kā, lai nebūtu jādarās, bet tas garantijas termiņš divi gadi strauji iet uz beigām. Skatāmies stāstu! Ja ārā līdz lietus, tas nenozīmē, ka arī ieejot mājās jūs varēsiet iztikt bez lietus sarga. Tā, diemžēl, jādzīvo Gaujas ielas 36A nama iedzīvotājiem Rīgā. Pirms pusotra gada mājai nomainīts jumts, bet darba kvalitāte ir katastrofāla. Trīs dzīvokļos no jumta sūcas iekšā ūdens. Par jauno jumtu iemītnieki samaksājuši 6000 latu. Tikmēr būvnieki pārmetumus noraida un saka, ar jumtu viss ir kārtībā. Pēdējā laikā mums sarunas ir tāda. Fiziski tas nav iespējams, ka jumts tek. Tad iznākam, mēs paši ņemam un lejam ūdeni, lai mums tecētu griesti. Bez maz vai paši. Nosmaid un aiziet. Uzkāpsim augšā bēniņos, paskatīsimies, kas tur darās. Jā, nekas patīkams. Jumta dēļ ir slapji. Skaidrs, ka šeit sūcās ūdens. Ēkas iedzīvotāji uz jumta savilkuši krustus mitrajās vietās, un to nav mazums. Jauno jumtu licis uzņēmums, ieklausieties un atcerieties, siela laguta. Nākamā gada februārī beigsies jumta garantijas laiks. Iedzīvotājiem ir sajūta, ka firma apzināti neko neremontē, lai sagaidītu šo mēnesi un tad teiktu, mēs neko nezinām, remontējiet par savu naudu. Tā kā firma ar iedzīvotājiem un arī ēkas apsaimniekotāju Rīgas namu pārvaldnieku komunicē nelabprāt, es dodos uz siela laguta biroju. Mēs esam bijuši tur reizes trīs apsekot, ja? Mm-hmm. Un nu, nav atklāstus defekts, nu, ka tecēt mums tagad gaidām lielāku lietu un tad brauksim skatīties. Tā kā lietus ir bijis, sarunājam doties uz Gaujas ielu tagad. Redzēs, ko viņi teiks, kad kameras priekšā nāksies komentēt visiem acīm redzamās problēmas. Es principā zinu, ko jūs jābūt. Nē, nu šo es redzēju, jā. Sklīta krita, jā. Nā? Šī ir tā vieta, kas... Te jau sietam ir viss nokritis, man nost, viss apmetums ir noslītis sietam. Nezinu, kā būtu bijis, ja nebūtu bijis tas siets. Nu šitā ir no tās vietas. Nu, jūs iepriekš redzējāt, nu kāpēc tā arī nekas nav izmainījies? Jā, iepriekš redzēju neko. Nē, iepriekš tur nebija tā, tik slāpša augšā. Kopīgi uzkāpjam bēniņos, beidzot siela laguta ir noticējusi iedzīvotājiem un sola atsūtīt meistarus un defektus novērst. Tikmēr iedzīvotāji uzskata, tā nav normāla konstrukcija, kad zem jumta saguma apakšā nav papa vai plēve, kas jumta defektu gadījumā varētu aizturēt ūdens ieplūšanu dzīvokļos. Te jūs uzskatat, ka jumta papa nevajag zem šīferu likt? Es jums vēlreiz saku, ka šitais jumts ir uzbūvēts pēc tehniskās specifikācijas to, ko nama pārvaldnieks deva konkursā. Ja tehniskā specifikācija ir muļķīga, tad tik un tā jāizpilda. Nē, šeit nav muļķīga. Siela laguta skaidro, jumts uzlikts tieši tā, kā to paredz materiāla ražotāja instrukcija. Tomēr lielāko sitienu būvniekiem esam pataupījuši siržeta beigām. Pieaicinu jumtu aplūkot neatkarīgu ekspertu. Skaidrs. Viņš arhitektoniski neizskatās, pareizi viņš nav iztaisīts, un cena noplēst zvērī. Eksperts stāsta, jumts izbūvēts no pašiem lētākajiem materiāliem un vairāk par 3000 latu tam nevajadzētu maksāt. Iedzīvotājiem gan jāmaksā 6000, jo šādu līgumu noslēdza Rīgas nama pārvaldnieks.
Šis jumts ir uzbūvēts ar pārkāpumiem, kas ir Latvijas būvnormatīva 00201. Tas ir norobežo konstrukcijas siltumtehnika pārkāpumiem. Tas nozīmē, ka mums nav ne gaisa ieplūde jumta dzegā, nav gaisa ieplūde izplūde no jumta kožas rajonā. Arī pats siltumizolācijas slānis šeit ir praktiski nulle. Rezultātā radīsies kondensāts uz jumta konstrukcijas, un tas viss tecēs iekšā dzīvokļos. Veidosies arī milzīgas lāstagas. Tas ir neprofesionāli. Es nezinu, ja tāds ir projekts, tad tādus vajag cilvēks atsādināt no projektēšanas darbiem un būvnieku tikai par to, ka viņš akli izpilda šādu projektu, vajadzētu tāpat atsūdīt, bet ja projekts ir pareizs un nav izdarīts, un tad ir krimināls. Kāda ir tālākā rīcība? Iedzīvotājiem jāpieaicina neatkarīgs eksperts, kurš konstatēs, siela laguta pieļautās kļūdas un jāiesniedz tās būvniekiem, lai visu sataisa. Ja nepiekritīs, tad jāiet uz tiesu. Iespējams, mājas iemītniekiem arī vajadzētu padomāt par ēkas apsaimniekotāju maiņu, jo, kā redzējām, Rīgas namu pārvaldnieku rīkotajā iepirkumā, kurā it kā jāuzvar lētākiem variantam, par jumtu tik un tā ir pārmaksāts divas reizes. Un vēl paliek jautājums, vai tiešām apsaimniekotājs siela laguta ir licis uzbūvēt jumtu, kas pārkāp Latvijas būvnormatīvus. Mūsu korespondents Ulzis Birziņš ir tiešām labs sagatavojot kādu pārsteigumu neatkarīga eksperta formā, šiem te tātad jumta licējiem. Bet vai kāds pārsteigums būs arī pašiem tātad atbildīgajiem par jumta licējiem? Esam sazvanījuši Rīgas namu pārvaldnieku pārstāvi Kristu Lēškalnu. Labvakar! Labvakar, Kristi! Kā tad īsti ir? Vai šī te specifikācija tehniskā ir veikta atbilstoši tām Rīgas namu pārvaldnieku izstrādātajiem normatīviem? Es domāju, ka šajā gadījumā bija nepieciešama jumta seguma nomaiņa. Viena seguma nomaiņa, cita seguma. Tas bija tas uzdevums, kurš bija jāveic šajā gadījumā. Bet jautājums ir konkrēti, tātad jūsu specifikācija izstrādāta vai atbilst? Tātad Gaujas ielas 36A šīs te nama jumts jūsu pašu izvirzītajiem tiem tehniskajiem noteikumiem, prasībām? Šobrīd mēs runājam par to, ka jumts neatbilst tam uzdevumam, kuram viņš ir izveidots. Tad jumta nomaiņa nav kvalitatīva. Par to Rīgas namu pārvaldnieks pēdējo mēnešu laikā vairāk kārt ir vērsies pret uzņēmumu ar prasību veikt jumta garantijas remontu. Jāsaka bažas par to, ka beidzoties divu gadu periodam garantija vairs nebūs spēkā, ne, tas tā nav, jo Rīgas namu pārvaldnieks veicis šo ēkas apsekošanu, jumta apsekošanu. Un līdz ar to ir fiksēti tātad visi punkti, kuri ir jānovērš, lai šis jumts funkcionētu atbilstoši savam mērķim. Un tas šobrīd diemžēl nenotiek. Jā, bet Kristi, jums ir vēl vairāk līgumi tieši ar šo konkrēto ar siela lagu. Jāsaka, ka Rīgas namu pārvaldnieks šīs firmas izvēlās, ņemot vērā, Rīgas namu pārvaldnieks ir pašvaldības uzņēmums. Mums ir jāizsludina konkurss, kurā atbilstoši noteiktiem kritērijiem atklātā konkursā, kura var piedalīties ir kurš uzņēmums, kurš ar to nodarbojās, sekojoši uzvar un pēc tam veic darbu. Rīgas namu pārvaldniekam ir stipri ierobežotas iespējas vērtēt savādāk nekā atbilstoši iepirkuma procedūrai. Protams, tas ir skaidrs. Sekojoši, tātad šis uzņēmums tajā brīdī, kad tika izsludināts konkurss, ir uzvarējis un veicis noteikti apjomu darbu. Šobrīd mēs konstatējam to, ka šie darbi neatbilst tam, ko mēs esam pasūtījuši. Viņi neatbilst tām vajadzībām, kādas ir dzīvokļu īpašniekiem. Tad mēs saprotam, ka arī jūs pats personīgi esat gatavs sekot līdzi, lai šis jumts tiktu salabots. Jāsaka, ka tam nav nepieciešams es vai cits, jo tāda tā procedūra attiecībā par fiksēto nepilnību novēršanu viņi sākusies jau kādu laiku atpakaļ, jo, kā es minēju, pretenzija firmai pēdējo mēnešu laikā ir nosūtīt vairāk kārt. Jā, bet Kristi, vēl ir tā problēma. Nu, tātad viņi ir konkursā uzvarējuši un viņi ķersies vēl pie citu jumtu likšanas atjaunošanas. Kā būs? Vai jūs garantējat, ka nākamajā reizē nebūs tieši šāds pats stāsts? Tas ir jautājums, kuru, ņemot vērā ar iepriekšo pieredzi, mums ir iespējams pastiprināt, kontrolēt. Šādās
situācijās, kad ir iepriekšēji šajā gadījumā bēdīgi pieredze ar izcilīto darbu kvalitāti un atbilstību mūsu nepieciešamajiem kritērijiem. Labi, bet ir vēl kāds būtisks jautājums. Jūs zinat, ir arī tur lūka pazaudējusies pēdējā vētrā. Lūka šobrīd atrodas vietā. Tātad dzīvokļu īpašnieki informē par to, ka šīs lūkas nav. Šis faktors ir novērsts. Nu, brīnišķīgi, lai gan īstenībā, jā, nu, bija laikam varbūt vajadzīgs arī četras istabas, lai palīdzētu to izdarīt un novērst šīs te lietas. Nu, Mīš, paldies, protams. Jā, paldies par sarunu. Katrā ziņā mēs četras istabas apsolam, ka mēs noteikti šajā adresē vēl iegriezīsimies un paši pārliecināsimies, ka viss ir kārtībā.